nesaprotu. Kāpēc tu vispār parakstīji to līgumu ar armijnieku, ja jau tu te negribi strādāt? Ko? Kas ir? Ko tu neatbildi? Tu jau pats arī neatbildi. Nu, cik tev bija lēles, cik tev bija Bārbija, ko? Bet es nesaprotu, kas tev nepatīk. Ar kādām tiesībām tu viņu pieņēmi darbā? Tev vajadzēja tikai piemērotas kandidatūras atlasīt, nevis slēgt līgumu. Es pats būtu izvēlējies. Bet tad jau tev vajadzēja skaidrāk pateikt, bet tu man teici tā, atrod sekretāri, es atradu sekretāri, papīrs sakārtoju, vispār tev būtu paldies man jāsaka. Par ko paldies? Par šito te skuķi? Tu vispār redzēji, kāda viņa izskatās, kāda viņa ir mati, kāda viņa ir nagi? Kas tā vispār par sekretāru? Neskati vīru pēc cepures un skuķi pēc nagiem. Ja tu gribi, lai viņi pārtaisās, viņi apģērbsies pie tavas galvas, kā tev vajag. Es viņu negribu pārtaisīt, es viņu vispār negribu. Aivar, viņai vajadzīgā izglītība, viesnīcas biznesā, tu pats gribēji, lai es tādu sameklēju. Sameklē, bet nevis pieņem darbā. Bet kā es varēju zināt, ka tu to čālu atstieps sev līdzi? Vakar neko neteici, šodien man brauc augumā. Ui! Čau! Tā, darāmo darbu saraksts. Tik daudz! Nē, nu kolosāli, kolosāli. Nu, diezgan daudz ir, jā, ir ko ņemties. Starp citu, saunā viens bišķiņ piekorķēja, neņem ļaunā. Ak, Dievs, vai nav cūkas, ko? Numuriņi, gaiteņi, vēmekļi, un viss man vienai. Tā mūsu priekšniecība par cilvēku nemaz nedomā. Paši sev sekretārs to gan zina meklēt. Pogo. Nedomā, ka man palīgu vajadzētu. Tā kā tu pati pretendēji uz šo matu, tad tu priecājies. Ko priecājies? Es nezināju, ka paši cilvēki ņems un izbrāķies. Jā, labi, tu vari taču iet strādāt un to rekomendāciju aizsūtīt kaut kur citur. Galu galā sekretāris darbu dabūs un laba rekomendācija, ne? Veliks man to rekomendāciju ņēma un saplēs. Kāpēc? Zentā. Kāpēc tu to pieļauj? Es zinu, cik daudz darba ieguldīju, lai izdomātu šito te visu. Kādu darbu tu ieguldīji? Tu vienkārši ņēmi un pierakstīji to, ko es tev teicu. Es domāju, ka man beidzot novērtēs. Ko tu ņemies? Cilvēkiem pasaulē grūtāk iet par tevi. Piemēram, Magdai. Padomā, kā viņa, nezinu, kā iet. Nu, katrs ir uzņēmies aizstāvību. Un viņš mēģinās panākt nosacītu sodu. Jā, ceru, ka sanāks. Forša kolēģīte taču. Jā, forša, bet kad es atceros to viņas dzeršanu, tu atceries toreiz, ka... O, labi, viss beidz, atcerēsies citreiz, jā. Zentiņi, ejam, tevi vēmeklīši gaidā. Kaut kas, nu gan pateici, vēmeklīši. Jā. Starp citu, iepazīsties, Robis, veiksmi darbos. Ak, kungs, cūkas, nu. Wow, tu esi atbraucis no pašas Londonas, lai dabūtu šito darbu. Tev viņu briesmīgi vajag, vai nē? Kāpēc? Man darba piedāvājumi netrūks Londonā. Jā, tad kāpēc tu atbrauc? Es neticu, ka tev šeit piedāvā lielāku algu nekā tur. Tāpat? Joku pēc. Gribēju paskatīties, kas tāpēc maniem studiju gadiem Anglijā ir mainījies. Nu, un kas tad ir mainījies? Darba devēji kļuvuši pielaidīgāki. Agrāk tādu paskatu meitenes par sekretāriem darbā neņēma. Laikam kaut kas ir mainījies. Drīzāk te varētu kādā kreizī naktsklubā par oficiantu pieņemt. Wow, tāda paskata. Un kā tad es izskatos, ko? Kā tu pats izskaties? Es vienkārši saku, ka tu neizskaties pēc sekretāras. Tu arī neizskaties pēc sekretāras. Jā. Man vismaz ir laba izglītība. Wow, cool, reāli, paņem, pieliec savu diplomu vēl pie sienas. Es varu sadarēt, ka es esmu par tevi gudrāka. Wow. Jā, es varu sadarēt. Tu varēsi pēc tam vienkārši raudādam savā lidmašīnā lidot atpakaļ uz Londonu. Jā. Es tev vakar neko neteicu, tāpēc, ka līdz pēdējam brīdim nezināju, vai man izdosies Kasparu pierunāt. Tā pierunāt, viņš kāds wunderkinds vai... Kasparam ir augstākā izglītība. Turisma biznesā. Viņam piedāvāja darbu Londonā ar 2 reizes lielāku algu. Ko tas šis nepalika tajā savā Londonā? Tāpēc, ka viņš ir patriots. Viņš gribēja dzīvot un strādāt Latvijā. Noticēja manam solījumam, atbrauc līdz un šeit tev skuķis priekšā. Nu, kā nesmuks sanācis. Nu, ko tad es saku? Aivar, tu neskumst, viss būs stokos. Man atliek to līgumu viņai pārplēst un miers. Tu domā? Nu, skaidra lieta. Viņa jau tu darbu nemaz negribēja, es pielauzu. Viss būs labi. Tu domā, ja tā varētu, nu, bet tad tikai delikāti. Tā, lai necieš manas viesnīcas tēls.
Skaidra lieta. Nu, ejam. Sadaram, Ko tad? ka pēc 3 mēnešu pārbaudas laika Aivars tev izspērs ārā pa durvīm, bet es dabūšu darbu. Sadaram, ka tu te nenoturēsies pat 3 dienas. Nu tā, mēs visu pārrunājām. Es atvainojos par šo Tā pārpratumu. garažs tāda, tu vari būt brīva. Saplēšam līgumu, aizmirstam, ka tāds ir bijis. Jā, bet es tomēr gribu šeit strādāt. Tikko negribēji? Es pārdomāju. Atvainojiet, bet Kasparam šī vieta tika apsolīta jau agrāk. Jā, bet es esmu parakstījis līgumu. Paglau meiteni, Viss darīsim. kārtībā. Var taču pieņemt darbā mūs abus, vai ne? Uz pārbaudas laiku, 3 mēnešus, un tad paskatīsimies, kurš ir labāks. Jā. Tu tā būtu uz mieru? Jā, protams, tas būtu tikai godīgi. Es arī būtu ar mieru.